Re, viss ēters ir te! Keramika gan telpās, gan arī ārā. Vasara Marka Rotko mākslas centrā ir laikmetīgās keramikas darbu ražas laiks. Aizvadītā simpozija dalībniekiem tas bijis radošu izaicinājumu pilns. Pēdējā laikā aizraujos ar to, ka keramikas darbus balstu uz trim kājām, jo tā ir stabilāk, darbi nešūpojas. Šādi traukus taisīja jau neolīta laikmetā. Es eksperimentēju ar formām, liekot uz šīm trim kājām arī blīvākus, masīvākus darbus. Šoreiz simpozijā tapušie darbi apdedzināti ne tikai ierastajā krāsnī, bet apgūti arī raku apdedzināšanas tehnikas pamati. Mūsu draugi, keramiķi no Polijas, atveda savu personīgo krāsni, mācīja tehnoloģiju, vadīja meistarklases. Katram simpozija dalībniekam bija iespēja apdedzināt šajā tehnikā savus darbus. Katru gadu tā nemēdz būt. Pašu poļu keramika šobrīd apskatāma arī ārpus centra telpām, turpinot pandēmijas laikā uzsākto tradīciju – ļaut darbus aplūkot arī ārā. Centra pagalmā izstādīta Polijas laikmetīgā keramikas izstāde – telpas jautājumi. Sadarbība jau laiku atpakaļ ir izveidojusies ar Oroņskas tēlniecības centru Polijā, kas ir ļoti spilgts arī keramikas mākslas, medijā strādājošo mākslinieku atbalsta centrs. Un nākamajā sezonā būs tieši sadarbībā ar viņiem vēl brīnišķīgs liels no Roņskas atvests keramikas izstādes projekts. Ierasts, ka vismaz divi darbi no katra simpozija dalībnieka paliek centra kolekcijā. Tādējādi šeit nemitīgi tiek pilnveidota lielākā laikmetīgās keramikas krātuve Baltijā. Tuvā nākotnē pie Pētera Martinsona mājas taps keramikas dārs, kas arī būs mainīga ekspozīcija. Aizvadītais ir jau 10. Šāda veida startautiskais festivāls, kas atgādina par tuvojošos paša centra pirmo apaļo pastāvēšanas gada dienu nākampavasar. Dinija Ļanva, Māris Justs, Latvijas televīzija.